Re, viss ēters ir te! Daugavpils slimnīcā strādā jau 5 ārsti no Indijas. Viens no viņiem atzīst, ka sākumā viņu tiešām biedējusi Daugavpils kā krievalodīga un noslēgta pilsēta, taču esot uzņemts neticami labi. Šeit ir lielākā slimnīca. Es iepriekš strādāju Rēzeknes slimnīca. Arī bija baigi labi. Es neko nesaku. Bet es izvēlēju šeit, tāpēc bija iespējas attīstīt vēl drusku vairāk. Ārsts Latvijā dzīvo jau 20 gadus un smejoties saka, ka valodu apgūt palīdzējušas arī ballītes. Sākumā gāja ļoti labi, ka es tā vienmēr joko. Alkoholu palīdzēja, jā, alkoholu meitenes. Tusēt vajag, gribēju tā. Un tad valoda arī bija vajadzīgs. Pēc tam nopietnē, ja mēs runāsim, man bija ļoti laba skolotāja, Asija Svarinska profesore. Un viņa tā diezgan nopietni mums mācījusi. Paldies viņas, paldies draugi, kas runāja. Mēs runājam latviski un tā. Viss gāja tā. Tīri neko. Kā jūs teiktu, teiksim, cik atvērta ir Daugavpils arī teiksim, ārstiem no Ukrainas, kas varētu nākt un strādāt? Un tikai atnākt un strādāt. Es uzskatu, ka nebūtu nekāda problēma. Man neizpratne vispār nav. Ja mani arī pieņēma tik viegli, tad pats esmu no Šrīlankas piedzimis, bet es tā kā nekad neskatos uz tāda fona, bet es tā domāju, ka var būt drusku savādāk, tāpēc mana krievu valoda nav tik stipra. Ja? Kā bērnišķīgi es runāju krieviski, bet cilvēki šeit mani pieņēma tādā, ka es esmu patīkam pārsteigt, reāli patīkam pārsteigt. Aija Kīndziņa uz Graudiņš Latvijas televīzija.